Vai es sevi pazīstu? Vai dzīvoju saskaņā ar savu būtību? Mūsos taču ir tik daudz mīlestības, prieka, drosmes un radoša gara. Lai tā uguns un deksme, tas iekšējais šarms un garīgā brīvība, kas ir mūsos, Kristu atplaukst kā skaistākais zieds. Aicinām tevi izbaudīt šo īpašo Dieva spēka pilno dienu Tēva klātbūtnē un savu rotaļu biedreņu sadraudzībā. 7. Decembrī no 10. rītā svētka Latvijas sievietēm Mosties mana dvēsele! Mosties mana dvēsele!